Trešdien, 22. Janvārī, drīz pēc jaunā ministru kabineta apstiprināšanas Saimā, aizsardzības ministrijā notika ministru maiņas ceremonija. Artis Pabriks, kurš amatā bija no 2010. Gada 3. Novembra, aizsardzības ministra pilnvaras 2014. Gada 22. Janvārī uzticēja Raimondam Vējonim. Latvijas Saim balsoja pa jauno Latvijas Republikas ministru kabinetu. Līdz ar ko pie mums Latvijas aizsardzības ministrijā notiek aizsardzības ministra maiņas ceremonija. Karot piemērts. Paldies. Nu, kā jau? Tu ir. Man līdzvarēs. Ar godu turēšu šo karogu un neapšaubāmi ar godu turēšu ministrijas. Valsts un mūsu bruņoto spēku mūsu gods kalpot Latvijai. Karognesējs pie manis